Re, viss ēters ir te! Ar pārliecību, ka spēcīga vokālistu paudze jāsāk veidot no mazotnes, Vokālā akadēmija savā 3 gadu jubilejā izsludina pirmo Jāņa Zābera starptautisko vokālistu konkursu. Jāņa Zābers faktiski šodien, kur mums ir izcila plejāda dziedātāja, nav pārspēts. Un kur ir izcila dziedātāja fenomens, ka viņi dzied absolūti visu. Jūs varat Zāberu ierakst lauzīties operārijās brīnišķīgi. Bet Zābers dzied arī Remera Paulesterādu, Arvīdu Žilinska dziesmas bērniem. Tas viss veidos konkursa repertuāru, viņš ir uzbūvēts uz Jāņa Zābera dotumu. Un tad mēs varam pārbaudīt, vai mēs spējam viņam līdzināties un turēties vienlīdz labi visošai žanros. No šodienas konkursam aicinātu pieteikties dalībnieki vecumā no 10 līdz 35 gadiem, dažādu valstu mūzikas skolu, vidusskolu, koledžu, mūzikas augstskolu studenti un absolventi, kur dziedāt prasmi vērtēs starptautiska žūrija. Vai jūs piedalīsieties konkursā? Kvalifikācijas standarti, protams, ir ļoti augsti, bet es laikam centīšos. Tas šobrīd šķiet visgrūtākais. Koncentrācija, spējas savākties uz noteikto darbu un uz dziesmu, kuru ir jāmēģina izpildīt. Pardon, madame, Akadēmiskās mūzikas dziedātājiem mēs organizēsim konkursu katru otro gadu, bet paralēli notiks vieglās mūzikas dziedātāju konkursu. Starptautiskā Jāņa Zābera vokālista konkursa žūriju vadīs krievu opera dziedātāja profesora Tamāra Siņavska. Žūrijā darbosies arī itāļu populārās mūzikas dziedātājs un producents Robertino Loretti, amerikāņu izcelsmes opera dziedātāja un Vīnas universitātes profesora Klaudija Viska, pasaulē atzītie latviešu opera dziedātāja Inga Kalno un Egils Siliņš, kā arī latviešu kamera dziedātāja un pedagoģa Ieva Parša. Man šī ideja liekas ļoti skaista un vērtīga, jo tāda personība kā Jānis Zābers ir pelnījusi tiešām būt uzmanības centrā visos laikos. Jāņa Zābera pirmais starptautiskais vokālista konkurss notiks 3 kārtās šoruden no 28. septembra līdz 4. oktobrim. Anete Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.